Re, viss ēters ir te! Bet 1983. gada 15. decembris ir zīmīgs datums Latvijas vēsturē. Tā ir diena, kad Gunārs Astra, Latvijas PSR augstākajā tiesā, teica savu pēdējo vārdu. Ja, un tas beidzas ar mūsdienās daudz citēto frāzi. Es ticu, ka šis laiks izgaisīs kā ļauns murgs, un tas dod man spēku šeit stāvēt un elpot. Šī runa iespējams ir viena no nozīmīgākajām politiskajām runām Latvijas valsts vēsturē. Turpin Madara Līcīte. Gunārs Astra nesamierinājās ar padomju okupāciju Latvijā un nevardarbīgi pretojās okupācijas varai pagājušā gadsimta 60. un 80. gados. Okupācijas režīms Astru tiesāja divas reizes. 1961. Gadā un 1983. Gadā. Gunārs Astra simbolizē arī visus tos daudzos latviešus, kuri briesmās un nokās palika uzticīgi savai sirdsapziņai un ideālajai Latvijai. Kā saka vēsturnieks Gins Zelmenis, Gunāra Astras pēdējais vārds tiesā kļuvis par visvairāk citēto tekstu latviešu valodā pēdējo 38 gadu laikā. Pēdējais vārds, kā tiesājumā politiski apsūdzētā pēdējā iespēja vairāk vai mazāk vismaz tiesa zālē esošajai publikai pateikt, ko viņš domā par to režīmu, ko viņš domā par tiesu un visu apkārt notiekošo. Gunāra Astras personība Latvijas pretestības kustības stāstā padomju okupācijas apstākļos izceļas kā pavisam īpaša, vienreizēja un neatkārtojama. Vispirms jau ar savu bezkompromisu stāju un drosmi publiski iestāties par latviešu tautas pamattiesībām uz savu valsti. Mēs nebijām disidenti. Ja kāds mūs par tādiem nodēvē, tad tas apmelo latviešu tautu. Disidents ir cilvēks, kurš domā citādāk, kurš domā savādāk. Mēs domājam, ka Latvija ir okupēta. Astra šodien svinētu 90. Dzimšanas dienu. Ja vien viņa dzīve nebūtu aprausies, mīklēnos apstākļos Ļeņingradas kara hospitālī 1988. Gadā. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.